Marko, kāpēc nav čempionu krekls? Kā uz uzvarētu izvilkt? Slapš, tāpēc visu šampanietu nākotās novilktību. Kādas emocijas? Patīkam ļoti, kā es pagājušajā gadā nebiju pie tā titula, ko vinēja komanda, tāpēc ir patīkam vinēt, beidzot, tik ilgi būt komandā vinēt pirmo kausu ar RFS. Kā rēģēji, kad uzzināji, ka šodien dosies pamats sastāvā, ne katru reizi tur šajā sezonā tas izdodas? Nu, es visu sezonu gaidīju to iespēju un šodien arī tā pienāca. Es ceru, ka es izdarīju visu, ko varēju uz laukumu palīdzēju komandai uzvarēt. Kā no iekšienas laukumā viss likās pirmajā, īpaši puslaikā, izskatījās, ka diezgan ievērojams pārsvars bija mūsu komandai? Pirmajā puslaikā mēs ļoti labi aizdējām viņu, bet otrais kaut kā, nezinu, varbūt nesanāca, bet puiši, kas nāca uz laukumu nomainot mūsu, es domāju, ka izdarīja arī visu, lai palīdzētu komandai uzvarēt. Pašam vienu no īpašākajiem spēlēm karjerā pagaidām? Varētu teikt tā, ka jā, varbūt arī var izcelt to izlases spēli, bet es domāju, ka šī būs viena, kas paliks man atmiņā. Atšķirība, kad izcīni trofeju spēlējot laukumā pamatsastāvā, laikam tomēr ir tāda saldāka nekā gadījumā, teiksim, ja palīdz soli. Protams, jā, tas vienmēr ir patīkamāk un vēl, ja atdod piespēli gūtojos vārtos, tas vēl patīkamāk. Kas pietrūka, lai arī pats iesies, tu biji vairāki ļoti labi momenti, izdevās arī pašam apzakt pretinieku spārņu un bumbu, šodien tiešām laba spēle pašam. Varbūt vairāk spēles laiks, tas spēks varbūt pietrūka, jo es nezinu, grūti pateikt šobrīd. Spēles beigās vajadzēja arī raksturu radīt, ja? Jā, protams, raksturs vienmēr jārāda, katrā spēlē.